Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Kunga un no Jēzus Kristus. Šajā vakarā uzklausīsim lasījumu no Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļas, no 1. Līdz 10. Pantam, kur tā lasām. Jēzus saka, paties, paties es jums saku, ka savu kūtī neieiet pa durvīm, bet kāp iekšā pa citurieni, tas ir zaglis un laupītājs, bet kas ienāk pa durvīm, tas ir avju gans. Tam durvju sargs atver un avis dzird viņa balsī, un viņš sauc savas avis vārdā un tās izved. Kad viņš visas savas avis izlaidis ārā, viņš ietām pa priekšu un avis viņam seko, jo tās pazīst viņa balsi. Svešiniekam tās nesakos, bet bēgs no viņa, jo svešinieka balsi tās nepazīst. Jēzus stāstīja tiem šo līdzību, bet viņi nesaprata, kas tas bija, ko viņš tiem runāja. Tad Jēzus atkal sacīja, paties, paties es jums saku, es esmu durvi savīm. Visi, kas nākuši pirms manis, ir zagļi un laupītāji, un avis nav viņus dzirdējušas. Es esmu durvis, kas caur mani ieiet, tas taps izglābts, un ieies, un izies, un ganības atradīs. Zaglis citādi nemaz nenāk, kā vien lai zaktu, nokautu un pazudinātu. Es esmu nācis, lai tām būtu dzīvība un būtu pār pārēm. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Dievs atver mūsu sirdis, ka mēs šajā vakarā dzirdam visu, ko Tu vēlies mums vēstīt, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus bieži lieto ilustrācijas, metaforas un alegorijas, lai pēc iespējas pilnīgāk nodot konkrēto vēsti, kas ir paredzēta ne tikai prāta stimulēšanai, bet jo vairāk barība mūsu sirdīm, dvēselēm par pestīšanu un svētapšanu vai mūsdienīgākā valodā transformāciju. Bet kā saka paruna no debesīm līdz ellei ir tikpat, cik no prāta līdz sirdī. Un ar prātu saprast nav tas pats, kas ar sirdi ticēt. Savukārt ticība iemieso Dieva vārdu mūsu dzīvēs. Šīs dienas lasītais fragments no Jēzus mīļā mācekļa, apustuļa Jāņa evaņģēlija, mūsu priekšā paver ainu, kā Kristus raugās uz saviem izredzētajiem. Viņš tos salīdzina ar avīm, kas jāizved no kūts caur durvīm, kuras sargā sargs, un avis sekojot gana balsī, tiek izvesti sārā, un ganam dodoties pa priekšu, tās tiek vadītas patiesās ganībās. Šīs ilustrācijas Izraēla tautai neprasa dziļus paskaidrojošus komentārus, tik daudz, cik viņi paši tam ir un bija atvērti. Visai Bībelei cauri vija šī ilustratīvā valoda. Arī gana amats Izraēlā nav svešs, avju gans bija gan Abrahams, gan Īzaks, gan Jēkabs, gan Mozus, kurš ganīja savas sievas tēva avis, gan dižais valdnieks Dāvids un, protams, ar šo titulu identificējis pats Dievs. Tā vien liekas, lai iegūtu izcilas prasmes vadības zinībās, vajadzētu studēt ne tikai augstskolā, doties uz konferencēm un semināriem, bet kādu laiku papraktizēties par avju ganu. Bet tikpat lielā mērā, cik Dievs identificē sevi ar labo ganu, sakot, es esmu labais gans,
Tāpat Dievs sevi identificē ar durvīm, sakot, es esmu durvis. Ja par ganiem jaunās paudzes Eiropas cilvēks uzina tikai no informācijas par to, kā ir bijis kādreiz, tad ar durvīm ikdienā nākas saskarties ikvienam cilvēkam. Vēl vairāk ar durvīm cilvēkam aizsākas nozīmīgi notikumi un iespējams pat satraukumu pilni. Ieejot jaunā sākumā, jaunā pieredzē, jaunā realitātē, piemēram, atverot durvis pirmajai bērnu dārza vai skolas dienai, pirmajai darba intervijai, atverot durvis pirmajai automašīnai, pirmajiem dzimšanas dienas viesiem, pirmajai mīlestībai, pirmo reizi atverot dievnama durvis, pirmās grēksūdzes pieredze un tā tālāk. Bet tas viss tādēļ, ka Dievs caur mātes klēpi ir atvēris durvis mūsu esībai, viņa radītajā pasaulē. Vārds iesākumā, kas ebreju valodā skan bereshit, ar kuru sākas Dieva radīšanas stāsts, iesākas arī Bībele. Šis Dieva izteiktais vārds iesākumā ietver sevī laiku un telpu, kurā kaut kas var rasties un pastāvēt. Un tieši tāpēc, ka Dievs ir radījis telpu un laiku, kurā kaut kam rasties un pastāvēt, mēs varam pieredzēt tās lietas, kas mums ir apkārt, ieskaitot mūsu pašus. Bet dažreiz šī realitāte, kurā atver mums durvis caur fizisko piedzimšanu, ir visai neskaidra un komplicēta. Ne tādēļ, ka Dievs to tādu ir radījis, bet gan tādēļ, ka cilvēks piedzimst iedzimtā grēka realitātē, kas saceļas un protestē pret Dievu un viņa izteikto gribu. Kā pravietis Jesaja izsaucas, mēs visi esam kā noklīduši savis, katrs iet tikai savu ceļu. Arī savas dzīves telpas mēs veidojam katrs pēc saviem priekšstatiem. Citiem tās izdodas mazliet veiksmīgāk, bet citiem nē. Realitāte mūs nemitīgi pārsteidz. Un tad tiek uzdoti šie mūžsenie jautājumi, ar kuru atbildēm ir pierakstīti pilni grāmatu plaukti. Kas ir tās durvis veiksmīgai dzīvei, veiksmīgai dzīves telpai? Katram taču gribas kaut mazliet trīskārš vairāk, kaut mazliet trīskārš vairāk un kaut mazliet trīskārš labāk. Kas ir tās durvis, kuras jāatver, lai nonāktu konkrētajā telpā, konkrētajā realitātē? Bet tikpat lielā mērā, cik cilvēks meklē durvis veiksmīgai dzīves telpai, tāpat viņš meklē durvis, lai izkļūtu no kādas mokošas un piesmakušas telpas, vai tās ir atkarības iekāres, vai tās ir sāpes, pāri darījumi, pārdzīvojumi vai parādi, jeb citiem vārdiem to visu savalkot kopā grēks un tā izraisītās sekas. Un šos jautājumus uz šiem jautājumiem cilvēkam netrūkst padomdevēju. Jeb kā šīs dienas rakstu vietā mums stāda priekšā zagļu un laupītāji, kuri citādi nemaz nenāk kā vien, lai zaktu, nokautu un pazudinātu. Tie gan ir gatavi parādīt tās īstās durvis, tikai seko mums, un tu atradīsi pareizo ceļu uz patiesajām ganībām. Bet tie visi ir māņi un meli, kuros cilvēki diemžēl iekrīt un tiek vesti dziļāk postā. Un bieži vien tādos brīžos cilvēks pats vairs lāgā nespēj saprast, kas patiesi ir vajadzīgs viņa dvēselē. Kristus saka, es esmu durvis avīm, kas caur mani ieiet, tas taps izglābts, tas ieies un izies
un ganības atradīs. Kristus ir nācis, lai mums būtu dzīvība, lai mēs patiesi spētu iemantot to telpu, to realitāti, ko Dievs ir mums paredzējis. Un durvis uz šo dzīvības telpu un realitāti ir pats iemiesotais Dievs, Jēzū. Cilvēkam nepietiek tikai ar to, ka tas piedzimst, atverot durvis šai estībai caur mātes klēpi. Kas no miesas dzimis ir miesa, un kas no gara dzimis ir gars. Cilvēkam ir jāpiedzimst arī garā, un šīs durvis ir Jēzus Kristus. Pirmkārt, apzinādamies un nožēlodami grēkus, mēs ticībā tiekam kristīti jaunai dzīvei Dieva vārda apsolījumā, kas caur Kristus upura izlietajām asinīm šķīstī mūsu pārkāpumus un atzemdina jaunai realitātei. Otrkārt, caur svētā gara klātbūtni mēs tiekam vesti pa patiesības ceļiem. Dieva baznīcā, jeb Kristus miesas kopībā, kurā kā apustuļu darbu autors raksta, viņi bija uzticīgi apustuļu mācībai, sadraudzībai, maizes laušanai un lūkšanām. Ikviena dvēsele pildījās ar bību, gan daudz brīnumu, gan zīmju notika caur apustuļiem. Visi ticīgie turējās kopā un viss viņiem bija kopīgs. Dienu no dienas tie vienprātībā pulcējās templī, slavēdami Dievu un baudīdami labvēlību tautā. Un kungs ikdienas pievienoja viņu pulkam aizvien jaunus izglābtos. Bet kā zagļi un laupītāji, kas cilvēkus veda aizvien dziļākā tumsā, tāpat ir arī viltus pravieši un viltus gani, kuri ne tikai nesludina, bet kropļo Dieva evaņģēliju. Tie ar zaimiem runā par tiem, kas sludina tikai ticību uz Kristu un saka, ka tie ir bezprāši, kas atmetot labo darbu mācību. Šo neprātīgo dēļ mums jo īpaši vajadzētu atzīmēt, ka Kristus ar savām ciešanām un nāvi ne tikai izglāba mūs no velna, nāves un grēka, bet arī dāvāja mums piemēru, kuru iemiesojam mūsu dzīvē un ciešanās. Tomēr mūsu ciešanas un krusts nekad nebūs tik pilnīgs un cildens, lai mēs kādreiz iedomātos, ka mēs tiksim glābti vai iegūsim kaut mazākos nopelnus caur to. Tādēļ arī patiesi Dieva sludinātāji sludina tikai un vienīgi Kristus. Kristus saka, es esmu durvis, kas ved uz dzīvību. Savukārt Kristus darbam par mums vajadzētu iedvesmot mūs uz labiem darbiem, kas darīti ticībā. Apustulis Pēteris raksta, uz to jūs esat aicināti, jo arī Kristus ir cietis jūsu dēļ, atstādams jums paraugu, lai jūs sekotu viņa pēdās. Viņš grēku nav darījis, nedz viltus ir skanējis no viņa mutes. Kad viņu zākāja, viņš nezākāja pretī. Ciesdams viņš nedraudēja, bet padevīgi nodeva sevi tiesātājiem pēc likuma. Viņš mūsu grēkus savā miesā labprātīgi uznes pie krusta, lai mēs miruši grēkiem sāktu dzīvot taisnu dzīvi. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Mēs bijām kā klīstoši savis, bet tagad esam atgriezušies pie sava gana un dvēseļu sarga. Dvēseļu kopšana, kas kalpo cilvēkam ar Dieva dotajiem līdzekļiem, ar Dieva vārdu un sakramentiem, ir Dieva rīcība
cilvēku pestīšanai. Un tā sniedzas pāri piedzimšanas un nāves robežai. Kristībā caur Jēzu Kristu mēs tiekam vadīti uz mūžīgo dzīvību. Un tas nav mūsu nopelns, bet tā ir un paliek Dieva mīlestība uz mums. Āmen.